Re, viss ēters ir te. Mums studijā pievienojas Sigita Gaite. Labrīt! Labrīt! Mūziķe, vokālā pedagoģe un ar ģimeni kopā. Un ar vēl prieka kopkori. Popkori. Mēs jau nosaukt pat par prieka popkori. Arī kopkors savā ziņā. Labrīt jums visiem. Labrīt. Un iemesls ir skaists 31. marts, 4. pēcpusdienā. Jubilējas koncerts, Sigita. Skaists datums, vai ne? Jā. Pats tās pavasars laukums. Un savu koncertu es rīkoju kā dāvanu sev un saviem tuvajiem cilvēkiem, saviem draugiem. Tieši savā dzimšanas dienā, un es esmu dzimusi 16.25, tā kā koncerta pats sākums, kad es gavilēšu, tad tieši arī būs tā, tas mans dzimšanas mirklis. Es 7.30 tajā dienā. Nu tad jānāk uz koncertu, gavilēsim kopā. Un koncerta tematika? Koncerta tematika būs dažāda. Tā nu ir, ka visu šo laiku es esmu tiešām strādājusi kā pedagogs un esmu atklājusi. Mans talants ir atklāt citu talantus. Un šī tā reize, kad man gribas parādīt arī pašai sevi. Un dziedāšu to, kas manai sirdī tūs. Šobrīd tā ir tradicionālā mūzika, jo es studēju etnomuzikoloģiju šajā brīdī. Un apgūst dažādas vokālas tehnikas saistītas ar dažādu novadu tradicionālajām dziesmām. Tās es arī parādīšu. Un, protams, savu novadu esmu Kurzemniece no Liepājas un dziedāšu Bārtas garo saucienu. Un arī leiti, un arī kaut ko no suitojuma. Mana vedekliņa, kurai starp citu šodien ir dzimšanas diena. Ir no suitiem, un tā tur arī būs suitu gabaliņš. Tā līnī mazliet. Tā. Un tas pats interesantākais, manuprāt, ir tieši gan gabalēšana no Vidzemes, jo tādas tiešām tradicionālās dziesmas ļoti maz, kas dzied Latvijā. Ganu gavilēšana? Ganu gavilēšana. No kas tas tāds ir? Nu, tā ir tāda īpaša tehnika. Tūlīt es arī nodemonstrēšu, es iesaku pagriezt klusāk televizoros skaņu, jo tas ir kaut kas sociāla parādība, kad gani sauc viens otru, sasaucas zem govis mājā, nu tā kā jau tas notiko ganībās un pavasars taču īstais laiks. Pirms mobilajiem telefonā. Tas tā kā Tirols tie gani sasauc, jā? Tur ir tā tehnika iekšā līdzīgi kā jodelēšana. Parādīsiet? Labi. Dieva dēli gan uzgāja zeltarīgs rociņai, mīļa marā. Pabadījās sudraba žagārī, jai. Dzēniet šorp ciema, gani te laba ganīšana, te ziedējā. Aboliņas deviņām lapiņām, jai. Uz cintiņa dziedāt kāpu, uz akmeņa gavilēti, lai skan visā. Pasaulīte, lai cit mani sarājīgs. Jai! Es esmu pārsteigts. Skaļs! Un atliek tikai šķirstīt mūsu darba dziesmas, un tur tādu dziesmu ir. Es klausīties domāju, tās govis pašas nāk pēc citā, vai ne? Es domāju, ka jā. Uz to deviņu lapu āboliņu. Kā vispār jūs atskatāties uz profesionālajiem gadiem ar šo jubilēju? Cik mēs jūs satiekam, jūs jau varat tādu enerģijas pārpilnu un virmojošu. Nu, kuriens tas spēks? Nu, laikam no tās pirmās zīmes horoskopā, vai ne? Nu, tā ir. Nu, esam mēs tie jauni. Un, nu, protams, tā radošā puse, tā jau atver, tā dziedāšana arī ievibrē, un tas ir prieks. Un koncertā skanēs arī manas bērnu dziesmas, jo pietiekami daudz tādu ir. Šodien arī iznāks grāmatiņa, tieši šodien nošu grāmatiņa Puika un Miķis, Mūzika Baltika izdevniecībā. Skanēs arī manas dziesmas, ko esmu savulaik Eirovīzijā rakstījusi. Un tādas dziesmas, par ko cilvēki man rakstījuši, teikusi, vai paldies, tik skaisti, nu, piemēram, par rudenīgiem ceļiem būs. Un nu, vēl šis tas arī jaunas dziesmas, dažas būs radītas speciāli šim koncertam. Arī priekšnesums būs šorīt? Jā, būs priekšnesums. Vārds jums? Šeit ir mani koristi. Galvenais, ka šeit šorīt ir, man liels prieks, ka šeit ir mana ģimene, abi mani dēli, un mani vedekliņi, un mani mīļie audzēkņi, un kursabiedri, mūsu popkoris. Nu tad, lai skan par rudenīgiem ceļiem, tagad gan visi var dziedāt līdzi.
tā tiešām ir. Saules rietī, atmiņās ietī, visu, kas lieks ir, aizvesti projām, projām no mums. Ir viegli, tik viegli, ir viegli, tik viegli, labi, tik labi, labi, tik labi. Es jūtos kā sapnī, sapnī, kas nekad nebeigsies. Es paru vienīgiem ceļiem, svaigasos, un es paru ar kājām, svaigasos, un es ar kurses laimei tieši sējā, ne tā nav dzējā, tā tiešām ir. Es paru vienīgiem ceļiem, svaigasos, un es paru ar kājām, svaigasos, un es ar kurses laimei tieši sējā, ne tā nav dzējā. Tiešām ir. Es paru denīgiem cerījās, un es paru ar kājām, un es ar kruses laimei tieši sējā, ne tā nav zējā, tā tiešām ir. Es paru denīgiem cerījās, un es paru ar kājām, un es ar kruses laimei tieši sējā, ne tā nav zējā, tā tiešām ir. Ne tā nav zējā, tā tiešām ir. Paldies! Tur bija par rudeni, bet es to uzskatīšu kā pavasara sasaukšanas dziesmi, jo mūsu laikziņa kolēģi arī dzirdēja un jau ārā dejo. Jau dejo. Paldies jums, lai veiksmīgi dzimšanas dienas. Paldies! Lai skaisti svētki!